Nu, lai saprastu, dotobrīd, nu, kas ir aktuālās, dotobrīd Inčukalnā ir iepumpēta 88,6%, līdz ar to šai ziemē mēs esam pilnībā gatavi. Tas ir vairāk nekā 20,2 teravatstundas. Ja mēs pagājušajā gadā izmantojām 9, nu vidēji sezonā ir ap kaut kur 12-14. Tur viss, gan nav Latvijā arī paredzētais no tās visas. Jā, bet līdz ar to šai ziemē mēs esam 100% gatavi un vēl joprojām turpinās arī iesūknēšanas periods. Līdz ar to tur visi ar to jābūt pilnībā drošiem, ka šai ziemē mums pīkst un nebūs nekāda problēma. Skatoties nākotnē, protams, mums ir sadarbība jau noslēgts ilgtermiņa līgums ar Lietuvu. Un šajā momentā mēs strādājam un runājam ar Igaunijas kolēģiem un mēģinām vairāk attīstīt to paldisku terminālu pie nepieciešamības. Bet uz doto brīdi skatoties reģiona terminālu jaudas, mēs saprotam, ka mēs to tur ir pietiek jaudas. Ir arī rezervētās jaudas, pat ir paliek pāri, kur ir vēl potenciāls vēl kādam pieslēgties iepumpēt. Līdz ar to jautājums par mūsu pašiem būvēt terminālu, tad ir jāskatās tīri finansiāli, cik tas izmaksās, un ekonomiskais pamatojums tam. Nu, nav pašlaik, es saprotu. Uz doto brīdi nav. Pašreiz iespējams kaut kādas situācijas mainības pēc, nu, viss kaut kas gadās, un tad arī skaisies un analizēt. Bet uz doto brīdi nav, tāpēc, ka pilnībā pietiek ir noslēgt līgumu, kā mēs redzam, Inčukalns ir pilnībā piepildīts gandrīz un turpinās iepildīt, līdz ar to tur nav nekāda ne problēma, ne aizkaršanos. Tad ilgtermiņā jūs neredzat, ka mums vajadzētu pašiem savu terminālu? Uz doto brīdi ilgtermiņā es neredzu tam nepieciešam, tāpēc, ka mums pilnībā pietiek ar kaimiņu jaudām un ir noslēgt ilgtermiņa sadarbības līgumi, jo tur atkal jāskatās, jā, mēs varam uzbūvēt savu terminālu, bet tad jāsaprot, ka par to kādam būs jāmaksā. Privātie investori doto brīdi nav ļoti vēlami ieguldīt, viņi vēlās no kaut kādu valsts atbalstu. Tad ir jautājums mums katram. Vai mēs vēlamies vēl uzlikt, jo par to galu galā samaksās patērētājs un valsts kā tāda. Un tas ir tas jautājums, kur es teiktu, laikam uz doto brīdi nē. Ja ir kāds privātais investors, kas redz tur ekonomisko pamatojumu un gatavs to darīt par savu finansējumu, lūdzu, labprāt, mēs esam gatavi nākt, runājam, skatāmies, kā mēs varam no valsts puses palīdzēt, tīri būt pretīm nākoši, bet tikai pa investoru finansējumu.